Labrīt, un sveicu jūs šajā pirmdienas rītā. Es ceru, ka jums bija jauka nedēļas nogala. Šodien mēs sāksim 2. Korintiešu 8. nodaļu, pirmie 6 panti, un virsraksts visai nodaļai ir mudinājums būt nevsautīgiem. Mēs jums, brāļi, daram zināmu dievišķo žēlistību, kas dota Makedonijas draudzēm. Vislielākajā ciešana pārbaudījumā, viņu prieka pārpilnība un visdziļākā nabadzība ir pār pāriem izpaudusies viņa bagātīgajā sirds vienkāršībā. Es liecinu, ka viņi bija dāsni pēc savām iespējām un vēl pāri saviem spēkiem. Viņi paši pēc savas gribas ar visdziļāko dedzību lūdza mūs, lai tie varētu baudīt labvēlību un piedalīties kalpošanā svētājiem. Pat vairāk nekā bijām cerējuši. Vispirms viņi paši sevi nodeva kungam, un tad pēc Dieva gribas arī mums. Tad mēs aicinājam Titu, lai viņš pie jums pabeigtu šo žēlistības darbu, tāpat kā viņš to iesāka. Pāvils šeit apraksta vienu ļoti svarīgu daļu no kristīgās dzīves, un tas ir, ka mēs dodam Dieva darbam, ka mēs atbalstam Dieva darbu. Makedēnijas draudzi bija nabadzīgi, viņi bija zem lielas spaida, bet viņi tomēr gribēja atbalstīt Pāvila darbību, viņa misijas ceļojumus, un viņa lūdza, vai viņa var piedalīties, un Pāvils bija pārsteigts par viņa devīgo sirdi un par to lielo dāsno ziedojumu, ko viņa deva. Un viņš pareizi saka, ka tas viss ir sākās ar Dieva doto žēlistību, ar to apziņu, ka viss nāk no Dieva un ka viņš mūs tik ļoti ir žēlojis un devis mums lielu privilēģiju būt viņa bērniem, un tā mums ir arī privilēģija lietot laicīgo mantu, ko viņš mums ir devis, un arī mūsu laiku kalpot viņam. Un šie cilvēki to pareizi saprat. Pāvils teica, vispirms viņi paši sevi nodeva kungam, un tad pēc Dieva gribas arī mums. Un tas ir tā ir tā pareizā secība. Mēs sevi nododam Dievam, kā dzīves svētu viņam patīkam upuru. Un ka mēs viņam piederam, tad arī mēs saprotam, ka visa mūsu laicīgā manta, visa mūsu nauda, arī mūsu laiks, pat mūsu miesa, viss pieder viņam. Mēs apzināmies, ka mēs esam tikai namturi, mēs esam saimnieki, un mūsu uzdevums ir rīkoties ar to, ko Dievs ir devis. Un tādēļ mums vajag arī vienmēr lūgt Dievam, lai viņš parāda mums, kādas darbus mums vajag atbalstīt, un kur mēs varam sēt, un kur vislabāk Dievs grib, lai mēs lietojam mūsu laiku un mūsu līdzekļus. Un tas nes svētību. Vienmēr atcerēsimies, ka viss nāk no Dieva žēlistības, viss, kas mums ir no viņa, un tas pieder viņam. Mūsu uzdevums ir tikai pareizi ar to rīkoties, un tas notiks, ja mēs sevi vispirms nodosim viņam. Dargais un mīļais Debes Tēvs, paldies par šo pamācību, ar ko mēs varam sākt katru dienu ar Tavu vārdu, ka Tu mūs māci, Tu veido, Tu audzini, rādi mums savu prātu, savu ceļu. Pateicamies par Tavu lielo žēlistību, kas ir krīts, ir jauna. Pateicamies, Kungs, ka Tu mums tik ļoti esi mīlējis un ka Tu esi devis mums viss, kas mums vajadzīgs pie dzīves. Mēs sevi no jauna nododam Tavās rokās, kā dzīvu svētu, Tev patīkam upuru. Tā ir mūsu garīgā kalpošana. Palīdzi mums, Kungs, arī neturēt lietas pie sevis, bet dalīties ar to, ko Tu mums esi devis, būt labiem namturiem. Mēs izlūdzamies, Kungs, Tev svētību pār mūsu valdību. Mēs lūdzam, Kungs, palīdz viņiem būt labiem namturiem un saprast, ka viņu uzdevums ir, Kungs, kalpot, un lai viņi darītu to godīgi un taisni. Aizlūdzam, Kungs, par tiem, kas atrodas zem režīmiem, kur nav godīgi un taisni cilvēki. Kungs, apžēlojies. Mēs lūdzam, apžēlojies par Ukrainu, apžēlojies par Pakistānu, apžēlojies par citām pasaules malām, kur šobrīd notiek daudz ciešanu, grūtību un pārbaudījumu. Mēs izlūdzamies, Kungs, svētī mūsu slimos, uzliet savu roku, dziedini, mierini, stiprini, palīdz. Ir daudzi, kas šobrīd ir sērās, Kungs, apžēlojies, uzliet savu roku, mierini, dāvā to mieru, ko tikai Tu var dot. Aizlūdzam par dvēseli, kas Tev vēl nepazīst, lai šī būtu tā diena, kad tā sirds atveras Tev. Tā, Kungs, mēs nododam visu Tev. Mēs lūdzam par mūsu bērniem, mazbērniem, mazmazbērniem, lai Tu pasārgnu visu ļaunu. Kungs, vadi mūs, lai mūsu dzīve būtu prieksīmīga visos veidos, visās vietās, visās lietās. Kungs, nododam visu Tev un kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods
mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļa draugi, lai svētīgi jums šī diena. Dievs ir jums līdz atkal tiksimies. Dieva palīgas, ceru, ka tas būs atkal rītdien.